Mēs ieklausīsimies vārdos no Mateja evaņģēlijas 7. Nodaļas. Jēzus saka: Ne ik viens, kas man saka, kungs, kungs, ieies debesu valstībā, bet tas, kas dara mana debesu tēva gribu. Daudzi tajā dienā man sacīs, kungs, kungs, vai mēs tavā vārdā nepravietojām, Vai mēs tavā vārdā neizdzinām dēmonus, vai tavā vārdā daudzus brīnumainus darbus nedarījām? Un tad es tiem apliecināšu. Es jūs nekad neesmu pazinis, nost no manis jūs ļauna darītāji. Tad nu ik viens, kas šos manus vārdus dzird un dar. Ir līdzināms saprātīgam vīram, kas savu namu būvējis uz klints. Kad vietus nāca un straumes plūda un vēja pūta un gāzās par šo namu, Tas nesabruka tādēļ, ka tā pamati bija likti uz klins. Bet tik viens, kas šos manus vārdus dzird un nedara, ir līdzināms nejēgam, kas savu namu būvējis uz smiltīm. Kad vietus nāca un straumes plūda, un vēji pūta un triecās pret šo namu, tas sabruka un posts bija liels. Kad Jēzus šos vārdus bija pateicis, ļaudis brīnījās par viņa mācību, jo viņš tos mācīja kā tāds, kam vara, un nekā viņu rakstu mācītāji. Tie ir svēto rakstu vārdi. Savā lekcijā Nacionālajā bibliotekā teologs Ričards Rors izteica domu, ka bez materiālās dzīves atzīšanas nav nekāda garīguma. Bezgalība tiecas kļūt par matēriju un otrādi. Daudzi citi ir sacējuši, ka tieši daba, matērija ir Dieva pirmā atklāsme, jo tieši tā mūs vieno neapstrīdami. Mēs visi atrodamies radības, dabas, matērijas ieskaut. Pāvests Francisks kādā savā rakstā ir teicis, ka viss materiālais universs ir Dieva mīlestības izpausme. Viņa neierobežotais maigums iepratī mums visiem un katram. Zeme, ūdens, kalni, radība, klintis, smiltis, cilvēks, tas viss ir Dieva mīlestības skūpsti. Daba ir Dieva atklāsme, un tas nozīmē, ka ja es vēlos Dievu pieredzēt, tad to varu darīt tikai viņa radībā, tikai tajā, ko viņš ir radījis. Daba, matērija, radība, Dieva klātbūtnes pirmā vieta. Mums gan jāapzinās, ka šo realitātes uztveri mūsu ticības rietuma tradīcija pēdējos gadsimtos ir pazaudējusi vai stipri nostūmusi malā. Mēs patiešām esam vairāk kā tādi, verbālā garīguma pārstāvi, kuri tikai par to abstrakt runā un tic, ka tieši runāšana izraisa pārmaiņas. Tāpēc jārunā pēc iespējas garāk un vairāk. Taču šādā no matērijas atdalītā garīgumā mēs jau dzīvojam ne tikai ticības jautājumos, bet arī ikdienā. Jo vai tad mums daba nav kaut kas, ko ir jākontrolē, ar ko jātiek galā, ko jāizmanto. Garīgums, kas atdalīts no matērijas, ir orientēšanās uz kaut kādu tīro zemes neaptraipīto garu tur augšā, kas ir šķirts no šīs negarīgās pasaules, no zemes, mūsu instinktiem, ēnām un grēkiem. Taču problēma sveipas tajā, ka pat ja tāda garīga pasaule kaut kur būtu, ja tāds gars būtu, mēs nemaz nespētu uztvert. Jo mēs jau spējam uztvert ar maņām, ar smaržām, ar vēju, ar krāsām. Mēs esam daļa no dabas, nevis tās pretstats, nevis tās novērotāji, nevis tās analizētāji, nevis tās novērtētāji. Un tāpēc man ir prieks, ka pēdējos gadu desmitos rietumos ir sākus atkal atzīmt tā apzināšanās, ka gars un matērija nav nodalīti viena no otra. Ka bez materiālās dzīves atzīšanas nav nekāda garīguma. Kaut gan daudzi šīs domāšanas impulsi nāk no
tādām pasaules daļām kā Āfrika vai Āzija vai Dienvidamerika. Varbūt tāpēc, ka tie bija, diemžēl, rietumnieki, kristieši, kuri iekaroja pusi pasaules un bieži vien iznīcināja šajās teritorijās daudz ko no dabas. Arī pret cilvēkiem izturējās kā pret mazvērtīgākiem bieži vien. Un varbūt tas ir viens no mūsdienu kristietības lielajiem izaicinājumiem, kas patiešām spēj apvienot rietumus un austrumus, kopt un lovot šādu ekoloģisku garīgumu un no jauna atklāt dabu kā garīgu telpu. Jo beigās mūsu svētos rakstus ir veidojuši cilvēki, kuri dzīvoja dabas ieskauti, kuri tā redzēja šo pasauli. Bībeles tēlus mēs vienmēr atrodam dzīvojam dabā. Mozus, kur viņš piedzīvo Dievu atklāsmi? Ēkšķi krūmā, kaut kādā krūmā, tuksnesī. Jēzus dzīvoja kopā ar zvēriem, pirms viņš sāka sludināt Dievu valstību, par to mēs lasām viņa kārdināšanas stāstā. Un arī vēlāk viņš bieži iegriezās nomaļās vietās, cilvēku neskartās vietās, lai būtu kopā ar sevi. Mēs taču zinām, ka viņš savās runās tik to vien dara, kā izmanto līdzības no dabas, arī šajā šodien dzirdētajā stāstā par klintu un smiltīm. Bet tie, kuriem daba ir pirmā bībele, pirmā dieva atklāsme, arī pavisam citādi, māk raudzīties uz svētajiem rakstiem, uz otro bībeli. Jo tā problēma ir, ka arī ar otro bībeli, ar svētajiem rakstiem, mēs rietumnieki bieži darbojamies līdzīgi kā ar dabu. Mēs aplūkojam bībeli no malas, kā tādu skatītāju, kā tādu vērtētāju, kā tādu analizētāju, preparētāju. Bībeles tēvu un bildes nav daļa no mums, mēs neesam, mēs sevi neredzam tajos stāstos. Mēs uz tiem skatējāmies kā uz tādiem eksponātiem, jā, mēs spējam šos stāstus analizēt un interpretēt, bet bieži vien līdzīgi tāpat kā bioloģija to dara ar dabu, sadalot to līdz pat molekulām un atomiem, taču tas, kas no šādas pieejas paliek pāri, bieži vien ir ļoti vienpusīgs skatījums uz lietām. Tad beigās arī tas noved pie tā, ka tu guvu slimnīcas palātā gultā, bet pie tevis ienāk koncīlijas un saka, šeit pa labi guļ šāds gadījums, un te guļ tāds gadījums, un šeit guļ tāda slimība. Bet kur tad aiz tā viss paliek cilvēks? Tāpēc Bībele nav tāds objekts, tāds statisks lielums. Jo ja dabā mēs piedzīvojam kaut ko no tā, kā viss fiziski aug un attīstās, tad Bībeles tekstos viņos esot iekšā, ar tiem saplūstot, apzinoties sevi kā daļu no šiem stāstiem, mēs piedzīvojam kaut ko no mūsu garīgās augšanas un attīstības. Bībelē jo īpaši mēs piepeši redzam, ka viss aug, viss attīstās, gars un matērija. Visa radība atrodās dzemdības sāpēs. Te kaut kas mums visiem kopīgs top. Varbūt mums ir jāmēģina paskatīties uz Bībeli tādā veidā, kā mēs skatāmies uz dabas brīnumiem. Jo arī tie ir veidojušies ļoti sen. Nu, visa šīs vietas, gan tās, uz kurām plūst turisti, lai tās apskatītu, gan tās, uz kurām neplūst, bet šīs visas brīnums skaistās pasaules vietas, klintes, kalni, ezeri, alas, nu, te pat Latvijā kaut vai tādu ir pietiekami. Bībeles stāst. Kā šādas vietas cilvēka garīgās attīstības ceļā, tās skaistākās, tās cildenākās, tās zīmīgākās vietas. Vietas, kuras mēs nekādā veidā nevaram padarīt vēl skaistākas. Vienīgais, ko mēs varam, ir tās kopt un lovot. Tajās nonākot, mēs varam piedzīvot, kā šīs vietas mūs uzrunā, ietekmē, kādas emocijas mēs piedzīvojam, kādu garīgu pacēlumu mēs izjūtam. Bībeles stāsts ir mūsu gara, Niagāras ūdenskritums, Everests, Alpu kalni, Amazonas mūža meži, bet arī, piemēram, Staburaks un Arālā jūra un viss cits, kas liecina
nevairs par izaugsmu un cilvēku tapšanu, bet otrādi destrukciju un posti. Un tas ir tas, ko mēs redzam Bībelē, gan gaišo, gan tumšo. Mēs tur redzam to, kas mums ir pavēlēts darīt, bet arī mēs redzam to, kas mums galīgi nav pavēlēts darīt. Jo Dieva vārds ir nevis vārdi, bet pieredze. To nevar piedzīvot tikai izlasot, bet gan piedzīvojot. Kad vārdi kļūst par realitāti, un realitāte atkal tiek izsacīta vārdos, patiesībā tā ir tāda nebeidzama plūsma, kur vārdi kļūst par kaut ko, kas ir realitāte, kas ir kaut kas īsts, un taču šis īstums atkal tiek izsacīts vārdos. Tas ir nebeidzams process, tā ir dzīva pieredze, noris, Dieva vārds. Iespējams, jūs zinat, bet angļu valodā vārdam ticība ir divas nozīmes, kas mums latviešu valodā iztrūkst. Belief un faith. Divas nozīmes. Un, ja mēs saprotam, ko katru no viņām nozīmē, tas daudz paskaidro. Jo tas belief, tas nozīmē ticību vārdiem, apgalvojumiem, doktrīnām. Es ticu, ka tas tā ir. Bet faith ir uzticēšanās. Tā ir tā attiecībām nepieciešamā uzticēšanās, tā attieksme vienam pret otru, tā ticība otram. Tas ir kā šodien, te baznīcā altāra priekšā notika daudz valvības. Tie cilvēki stāvē viens pretī otram, nevis ar ticību, kas tas otrs ir. Tad varbūt viņam es tur nestāvētu, viņi būtu jau aizgājuši sen prom. Bet viņi stāvēja ar šo te faith, ar šo uzticēšanos, ar šo ticību otram. Ar šo attieksmi. Un tad es domāju, ka lūk, kristietības dzīves pirmā puse, kuras norietas man šķiet jau ir sācies. Alloži ir apliecinājusi sevi kā pareizu ticību noteiktiem apgalvojumiem. Mēs ticam, ka ir tā un tā. Tā ir ticība, kas uz realitāti bieži skatās no malas, kā uz objektu, Tā ir dzīves pirmās puses ticība. Un arī attiecībās, cilvēku attiecībās tā izpaužas līdzīgi. Jo redziet, ja kāds rakstīja, ka iemīlēšanās ir iemīlēšanās mana ideāla projekcijā, kuru es projicēju uz otru cilvēku, un es iemīlos tajā projekcijā, to cilvēku jau es nezinu. Es esmu varbūt tikai viņu 12 reizes saticis, kas ir ļoti maz. Tad pēc tam, kad tās rozā brīles skrīt, un no tās projekcijas sāk staroties otrs cilvēks, kas viņš ir, tad paiet kādu pārdesmit gadu, un tas joprojām ir dzīves pirmajā pusē, kad izveidojās tāda pārbaudīta un patiesa sprieduma par otru cilvēku. Nu, es zinu, kas viņš ir. Izveidojās kādu vērtējumu, kādu aprakstu par to, kas un kāds tas otrs cilvēks ir. Patiesībā attiecībās attiecību pirmajā pusē. Mēs izveidojam, mēs uzrakstam, varbūt pat mēs izstrādājam ticības apliecību par otru cilvēku. Mums izveidojas priekšstats, tēls, bilde. Nu, dažādi gan tas notiek, kādam varbūt tas priekšstats izveidojās tāds, ka viņš vairs nevar to priekšstats atdzīvot. Bet tas viss beigu beigās ļoti labi un pat skaisti. Tur ir daudz skaistu bilžu. Taču tad, kad dzīves pirmās puses vērtības un paradumu un iemaņas un programmas sāk uzrādīt savas nepilnības un arī ēnas, kļūst skaidrs, ka tas priekšstats vēl nav cilvēks pats. Patiesībā dzīves otrā puse, attiecību dzīves otrā puse, kas bieži arī tevi sagaida tavā dzīves vidū, tas nozīmē beidzot pa īstam. Doties otrā cilvēka meklējumos. Tā paša cilvēka meklējumos, tā paša, par kuru izveidots priekšstats, tie ir meklējumi, kuros tu dodies bez nekā. Kā Jēzus teica, atstājot visus priekšstatus, tēlus un spriedumus. Un varbūt ar ticību ir tieši tāpat. Ticības ceļa pirmajā pusē tu esi pārliecināts, ka vienīgā lieta, kas kaut ko nozīmē, ir vārdi. Apgalvojumi, tas belief. Tas ir tā, kā Jēzus būtu teicis, mans balsis ir, ka jums ir jātic pareizi.
Tas ir tā, it kā Pāvils būtu teicis, kaut arī jūs runāt cilvēku un eņģeļu mēlēs, bet ja jums nebūs pareizie belīf, tas jums nedod nieka. Vai Jānis būtu teicis, Dievs ir pareizā ticība, un jums būs pareizā ticība, jūs starpā tad jūs pazīsiet Dievu. Taču mēs zinām, ka neviens no viņiem neko tādu neteica. Jo, lai cik svarīgi un nepieciešami būtu šie vārdi, priekštati, doktrīnas izteikumi, apgalvojumi par ticību, tie piedar pie ticības ceļa pirmās puses, pie kristietības dzīves pirmās puses. Un to, ka Jēzus pats bija tik negaidīts skeptisks attiecībā uz pareizo vārdu lietošanu, mēs dzirdējām šodienas stāstā. Tur viņš saka, ka ne visi, kuri nāks un teiks, kungs, kungs, tiks Dieva valstībā. Ne ik viens, kas teiks tos vai citus vārdus, saka, Jēzus ieies šajā valstībā, bet kas tur ieies? Tur ieies ik viens, kurš vārdus dzird un dara. Tā tad nevis runā, bet dzird un dara. Jēzus grib sacīt, ka iekšpus vārdiem, iekšpus šai formai ir kāds saturs. Un tieši to nozīmē ieiešana dzīves otrajā pusē, gan attiecībās, gan ticībā, gan dzīvē vispār, ka tu koncentrējies nevairs uz formu, bet uz saturu. Taču ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka mums visiem, un varbūt daudziem no mums joprojām ir, mums visiem dzīvē ir liels periods, kurā mums ir jākoncentrējās uz formu. Dzīves pirmā puse, kurā mēs koncentrējamies uz formu un pārāk nesatraucamies par saturu. Citiem vārdiem, dzīves pirmajā pusē radušies saturi tāpat ir sekundāri. Tie beigsies. Tāpēc tos nekad nevajag pārāk absolutizēt. Piemēram, attiecībā uz profesiju es to redzu tā, ka nu, līdz apmēram 40 gadiem ir jāvēltī viss spēks, lai tu savu profesiju atrastu, izglītotos, ļoti konvencionālā veidā iegūt šo profesiju, sākt ar citiem konkurēt, nostiprinātos tajā un arī daudz maz identificētos ar šo profesiju. Bet to, ko patiešām nozīmē šajā profesijā strādāt, ko nozīmē kļūt par tās meistaru, tie nav dzīves pirmās puses jautājumi. Tev ir vienkārši jāiemācās strādāt. Tev ir jāsaprot, ko nozīmē strādāt. Ticības ceļā ir tieši tāpat. Šī ceļa pirmajā pusē tev ir jāiegūst pietiekam daudz zināšanas, izpratnes. Tev jāiegūst kāds teoloģisks rūdījums. Tev ir jāiegūst vienkārši zināšanas, informācija. Tev ir jāiemācās ticēt ticības apliecībām, doktrīnām, jāņem tas viss ir absolūti par pilnu arī tad, ja kaut kas nesakrīt ar tavu viedokli vai tavu veselo saprātu. Jāņem par pilnu viss kristietības mantojums, to pārāk nekritizējot un to pārāk nevērtējot. Mēģinot tajā iedzīvoties, mēģinot tajā plūst, nevis stāvot malā. Ātrāk nekā to drīkst. Taču kādā brīdī rodas sajūta, ka šī noticēšanas degviela pamazām sāk izsīkt. Ne tāpēc, ka tā būtu nepareiza, tā ir ļoti pareiza, bet tāpēc, ka tās krājumi sāk beigties tevī. Arī kādā lielākā sistēmā, cilvēcē, pasaulē, kādos lielajos fenomenos, kā kristietība, bet es domāju, tas ir arī citās reliģijās. Un tajā vietā sāk parādīties kaut kas jauns – ticība. Un tad es domāju, vai varētu būt tā, ka viss, ko mēs domājam ar ticību līdz šim, ir bijusi tikai noticēšana, tikai viena puse, viena daļa. Ļoti svarīga, bet tad, kad tu esi atklājis to otru, tu saproti, ka ne pati svarīgākā. Jo tad, kad tu esi atklājis to otru ticības ceļa pusi, tu saproti, cik tas viss iepriekšējais ir bijis relatīvs. Un es patiešām domāju, ka šis koncepts par dzīves pirmo un otro pusi kaut kas ģeniāls, jo mēs varam to piemērot ļoti daudzām lietām, pat ticībai.
Un to, kas ir ticība, mēs laikam sākam saprast tikai tad, kad dzimstā izjūta, ka noticēšana, tas belief, tas nevar būt vienīgā ticības izpausme. Un tad tu sāc saprast, ko Pāvils ir domājis, teikdams vēstulē galatiešiem, ka Kristu Jēzū neko neiespēja nedz apgraizīšana, nedz neapgraizīšana, bet gan ticība, kas darbojas caur mīlestību. Vienīgais, kas kaut ko nozīmē, ir ticība, kas darbojas caur mīlestību. Nevis kāda noticēšana, kas ievīstīta mīlestības mērcē, jo noticēšana vienmēr ir saistīta ar kaut kādiem noteiktiem cilvēkiem, ar kaut kādām noteiktām grupām, konkrētu draudzi, konfesiju, pasaules uzskatu. Noticēšanas ticība vienmēr veido daudzus savstarpēji nesaistītus, nesavienojumus fragmentus. Draudzes, konfesijas, baznīcas, visu to sistēmu, kura bieži vien nav tāda sistēma, caur kuru ir tā apmaiņa un mijiedarbība, kur plūst tā svētība no viena pie otra, no otra pie trešā, kā trīsvienībā. Noticēšanas ticība bieži vien veido šos fragmentus. Vien tic tam, citi kaut kam citam, un tā to kopsaucē arī neatrod. Taču nevis noticēšanas ticība, bet ticības ticība ir tā, ko mēs redzam Jēzū, ko mēs redzam Abrahāmā. Iedomāsimies vēlreiz Abrahāmu, šo mūsu ticības ciltstēvu. Kam tad viņš ticēja? Jūs zinat, man nebija jau kam tur daudz ticēt. Nebija nekāda sistemātiskā teoloģija, nebija nekādu rakstu, ne tempļa, ne likumu, ne doktrīnu, ne garīdznieku, nekādu teoriju, ne konceptu par debesīm, par elu, par sakramentiem, ticības apliecības. Ziniet, ja arī Abrahāms kaut kam ticēja, tad visticamākais tās bija kaut kādas idejas saistībā ar to kultūru, kurā viņš dzīvoja, kurā bija daudz dievu, un viņa teoloģija noteikti bija tik dīvaina, ka mēs ar to nespētu identificēties. Varbūt arī tāpēc tas, kam viņš konkrēti ticēja, nemaz nav tajā stāstā par viņu daudz pieminēts. Mazliet tas, ko viņš darīja ar Īzāku, kad gribēja viņu uprēt, tur varbūt parādās kaut kas no tā, kas mūs mulsina, un tad mēs domājam, kas tā cilvēka galvā darījās. Bet viņš ticēja. Viņam bija ticība. Pat vēl vairāk viņš ir mūsu ticības ciltstēvs, no viņa nāk mūsu ticība. Jo tā bija viņa dzīves uztvere, viņa cerība, viņa spēks, viņa intuīcija, viņa kaisle, viņa attiecības ar Dievu. Tā bija viņa ticība. Viņš bija gatavs iet uz zemi, kuru viņš nepazīst. Tā bija viņa ticība. Mēs labprātāk paliekam mājās. Jo mums šķiet, ka ja mēs kaut kur dosimies, tad mēs novieksim to, kas ir. Bet zīmīgi, ka Jēzus un arī Pāvils piepildīja savu ticības tradīciju. Viņi piepildīja to formu, kurā viņi piedzima, kurā viņi uzauga, kurā viņi sāka kļūt par cilvēkiem, viņi to formu piepildīja ar saturu. Tāpēc mums nekad nevajag jaukt kopā to noticēšanu ar uzticēšanos vai formu kopā ar saturu. Un tāpēc, kad mēs domājam, kas mūs gaida tālāk, man šķiet, ka nākotnes baznīca būs mīlestības skola. Tā rūpēsies daudz vairāk par šo saturu, nevis vairs par kādām formām. Un arī saturs šis jau ir sen formulēts. Saturs mums ir pietiekami, taču ļoti maz piedzīvots, jo šis saturs ir mīlestība. Tāpēc varbūt ir pagājis, varbūt paiet laiks, kad cilvēks uz baznīcu atveda gudri un kvalitatīvas prediķi, vai skaista mūzika, vai mūsdienīgs iekārtojums, vai moderns mācītājs. Varbūt pienāk laiks, kad mēs gaidām no draudzes un baznīcas, lai tā mums palīdz mīlēt sevi, savus tuvākos, savu ģimeni, dievu, ienaidniekus, svešiniekus, tos, kuri mums nepatīk, kuri mūs kaitina, tos citi tautiešus, tos citi partijiskos, tos citādi domājošos.
Ka mums ir vajadzīga kāda kopiena, kāda telpa, kāda vieta, kas palīdz mums mīlestības praksē neiesūnot, nenovirzīties no ceļa un nebūt arī pārāk automātiskiem, pārāk stagnatiskiem. Taču, kā ir sacījis viens teologs Brains McLarens, jautāt, kāda būs nākotnes baznīca, ir ļoti bīstami. Jo tas ir tāds pats jautājums, kā, nu, kāds būs jaunais iPhone modelis? Tas nozīmē uzreiz nostāties vērotāji, vērtētāji, aplūkotāji pozīcijā. Ja nu kāds tas modelis būs, kad mums viņi pienesīs uz paplātes? Taču baznīca esam mēs. Mēs esam tie, kas to radam. Tāpēc mēs nevaram jautāt, kāda būs baznīca. Tie, kas rada jauno iPhone modelu, viņi nevar jautāt, kāds tas būs. Jo viņi ir tie, kas to veido. Un ja baznīca un draudz esam mēs, un par to es esmu visnotaļ pārliecināts, tad mums ir drīzāk jājautā, kas te notiek un kam ir jānotiek ar Dieva palīdzību un svētību. Un kā mēs varam lūgt un darboties pie tā, vai šīs iespējas, vai tas, kas gaisā jau virmo, tas kļūt par realitāti. Jo redziet, ja mēs jūtam, un es domāju, ka mēs to jūtam, ka cilvēciskums, mīlestība, savstarpēji viens otru cienīšana, atvērtība viens otram, tās ir tās pārmaiņas, kas pamazām ienāk visās sfērās. Un tad skaidrs ir viens, ka tā ir jānotiek un tā notiks, ka šīs tūkstošiem tūkstošu draudzes kļūs par šādām mīlestības darbnīcām, mīlestības studijām. Ir grūti spriest, kāda būs mūzika vai liturģija, kāds būs baznīcas iekārtojums, vai būs kādi īpašumi. Varbūt cilvēki tiksies reizi nedēļā kādās katedrālēs, reizi mēnesī kaut kādos bāros, reizi gadā kādā garīgā centrā ir grūti spriest, vai tās draudzes būs lielas vai mazas formālas vai brīvas vai dievkalpojumi būs tradicionāli vai mūsdienīgi, bet tas, ko var nojaust, ka tās būs vietas un telpas un grupas, kurās cilvēki mācīsies dzīvot mīlestībā, dzīvot no visas sirds, mīlēt visus bez izņēmumiem, cilvēkus un visu radību kā sevi pašus. Mācīsies būt atvērti, ievainojami, viesmīlīgi. Es domāju, ka baznīca migrēs uz kaut ko tādu. Tā būs kā tāds saprātīgs vīrs, kas savu namu būvējis uz klints. Kad lietus nāca un straumes plūda un vēji pūta un gāzās par šo namu, tas nesabruka, tādēļ, ka tā pamati bija likti uz klints. Bet kas ir tā klints? Atceramies Bībeles pašas beigas, Jāņa atklāsmes grāmata. Tur tika sacīts, ka jaunā Jeruzāleme būs no stikla. Bet stikls, kā mēs zinām, esam jau to daudzkārt pieminējuši, ir smiltis, kas gājuši cauri lielam karstumam. Varbūt klints ir tas, par ko ir kļuvuši smiltis. Savas dzīves otro pusi kristietī pavadīs uz klints. Varbūt šī klints būs mazliet līdzīga stiklu kalnam. Bet tā būs klints, kas vairs nekad nevarēs sabirst smiltīs. Jo tā būs ļoti, ļoti stipra. Tā stiprums ir mūsos likts. Tas ir Dieva tēvs un līdzība, ko mēs sevī nesam katrs. Šīs mīlestības gars. Āmen.